Kad debesis satumst, izgaismotajā Pēterupes baznīcā Saukrastos sāks rosība. Savas vietas ieņem skatītāji, multimediju speciālisti un mākslinieki. Un jau pēc mirkļa tālu aiz divnama sienām aizskan kontratenora Sergeja Jēgera balss. Ērģeļmūzikas dienas Saukrastos jau ir kļuvušas par tradīciju, kuras pirmsākumu meklējami apmēram 10 gadu senā vēsturē, bet šoreiz skatītāju acīm nevien baznīcas solos sēdošajiem, bet arī tiem, kuri koncertu vēro no brīvdabas zāles, pavērs tas, kas allaž palicis neredzams. Pavisam vienkārši. Ērģelnieks ir tur augšā, cilvēki ir šeit lejā, un gribējās kaut kā redzēt, parādīt cilvēkiem, ko tad tas ērģelnieks dara, kā viņš tādā ar rokām, ar kājām un viss. Man ļoti patīk šī ideja. Es pirmo reizi piedalīšos pasākumā, kurš tiks translēts ārā, un klausītājiem, kā arī skatītājiem, būs iespēja vērot mūs no neliela pavisam attāluma, kā top mūzika un kā mēs to darām tieši uz vietas augšā pie ērģelēm. Daudz uzrunāti atzīst, ka šis mūzikas žanrs nav viņiem ļoti tūs un pazīstams, tomēr Sergeja Jēgera vārds un 21. gadsimta piestiens 200 gadu senajā celtnē līdz stērpties siltāk un doties uz koncertu. Un atnācāt tāpēc, ka tieši Jēgera kungs dziedās šovakar? Jā, tāpēc un arī apskatīties visu to gaismu spēli, jāsaka, arī un iejusties. Kā iemācīt cilvēkus mīlēt mūzikas žanru, kas viņiem varbūt nav īpaši sirdī tūs bijis līdz šim? Viss sākās ģimenē. Tas ir ļoti būtisks jautājums, lai iemācītu bērniem klausīties mūziku. Tieši tāpat kā ātrāk var iemācīties, ja klausās pasakas. Ātrāk iemācīties var lasīt, ja klausās bērni pasakas, un līdz ar to veidojās laba fantāzija. Un mūzikā tieši tāpat. Tikai viens balets ir jāzina, Gulbe ezers vai Aburtā princese. Tad viss sākas ģimenē, un līdz ar to, ja mēs šo mūziku klausīsimies un skatīsimies, būs vairāk inteliģentu cilvēku un kulturāli, mums būs labāka sabiedrība. Iegūši pieredzi saukrastieši jau kaldina nākotnes plānus. Turpmākajos gados ērģeļmūzikas svētkos iecerēts pieaicināt arī kādu ārzemju mākslinieku. Sandra Leitāne, Andris Spāns, TV Spektrs.